Tā. Tu atceries savu pirmo treniņu? Jā. Kā tas bija? Tas bija 7 vai 8 gadus atpakaļ. Es biju 13 gadīgs puiss, atnācis uz cīņu, neko nesaprat, bet gribējās cīnīties un tad aizgāju. Kāds bija iemesls? Kāpēc tu sāki? Tieši kāpēc izvēlējies cīņas? Vienkārši draugs pateica, uzaicināja mani. Tā es jau gāju futbolā. No futbola aizgāju uzreiz nākamā dienā atnāca uz cīņu. Viņš man pateica atnāca pamēģināt un rekur atnāca. Iepatikās. Tā vēl joprojām? Jā. Tu atceries savu pirmo medaļu? Oj, tiešām nē, bet es atceros savu pirmo vietu, kad iegūtu. Tā bija Polija, Bielostokā. Mēs tur no Liepājas kādi 5 vai 4 cilvēki pirmās vietas dabūjām. Mēs tad bijām uz Viļņa. Uz Viļņa. Jā. Tad es arī dabūju pirmo vietu. Es biju ļoti laimīgs. Kāds bija tas pirmais mērķis? Nu, tas kā sniegties? Pirmais? Latvijas čempionāts vai Eiropas? Kā tu biji plānojis? Protams, jau gribējās tur Latvijas čempionāti. To jau nu, kad biju mazāks, to jau nesapratu, ka tāda Eiropas čempionāta tur, ka tur to jau nesapratu. Gribējās Latvijas čempionāti tur vinnēt, un tur, uzreiz tāds tituls baigais. Tagad jau gribas kaut ko vairāk. Tu esi kādreiz vinnējis Latvijas čempionātu? Divas reizes esmu vinnējis Latvijas čempionātu. Kāds bija tavs pirmās emocijas, kad tu saņēmi pirmo vietu? Par savu pirmo medaļu, kāds bija emocijas? Nu, es biju ļoti laimīgs. Es nezinu, man bija tāda liela medaļa. Man mājās vēl viņa joprojām paša lielākā medaļa, kas man bija. Un tad man iedeva, man liekas, nauda balva kaut kāda. Es biju ļoti priecīgs, ka dabūju to medaļu. Ļoti. Kas ir augstākais, ko tu vēlētos sasniegt? Vai tas būtu olimpiskās spēles vai kas cits? Protams, olimpiāda, olimpiskās spēles. Vai tu plāno sasniegt? Protams. Vai tu tāds mērķis sasniegt olimpiskās? Protams, jā. Trenējos jau priekš tā, sākumā priekš saviem gadiem kaut ko uzvarēt, un tad jau pa pieaugušiem tur tālāk cīnīties.